Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā pārsvarā skaidras debesis, vairāk mākoņi ir valsts rietumos, kur šis rīts arī nedaudz siltāks, tur gaisa temperatūra svārstās no 0 līdz plus 2, plus 4 grādiem, bet citviet gan gaisa temperatūra zem 0, no 0 līdz mīnus 2, mīnus 4 grādiem. Un Rīgā jauns 28. aprīļa augstuma rekords. Lidostā Rīga termometra stabiņš noslīdēja līdz mīnus 4 grādu atzīmei. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā galvenokārt valsts ziemeļos, gan Kurzemes ziemeļos, tāpat arī Vidzemes ziemeļos iespējams īslaicīgs lietus. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš un dienā gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 10 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, bet augsts šobrīd gaisa temperatūra mīnus 2 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 9 grādiem, vakar pusē debesis pakāpeniski apmāksies, tad plus 6 plus 8. Un arī Rīgā valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš.